Bet nedaudz vairāk kā 2 mēneši atlikuši līdz dziesmu un deju svētkiem, kas šogad notiks, šīs mums visiem tik svarīgās tradīcijas 150. Gada dienas zīmē. Pašlaik visā valstī aktīvi notiek koru atlases, skatas un nedēļas nogalē kārt izrādīt savu varēšanu bija Liepājas koriem. Pēc Covid-pandēmijas laika, kad koru kustība daudz viet bija gandrīz uz izsīkšanas robežas, šogad dziedātāja žūrijai rāda milzu jaudu un enerģiju. Turpina TV Kurzeme žurnālists Arguts Pakalns. Reģionālās koru atlases skates Latvijā aizsākās marta nogalē, un Liepāja bija jau 23. Vieta, kurā žūrija izvērtēja koru sagatavotības līmeni pirms svētku koncertiem Meža parka lielajā estrādē. Žūrijas locekļi, kuri iepriekš bija vētījuši galvaspilsētas, kā arī 12 valsts novadu un pilsētu korus, pārliecināti, ka šī gada dziesmu svētkiem Latvijā ir gatava jau šobrīd. Ja mēs vēl atceramies dažus gadus atpakaļ, kad bija tā pandēmija, mums bija liels bažas, kāda būs pēc pandēmijas. Jā, jo mēs tiešām 2 gadus situācijā bijām, kad nevarēja kopā sadziedāt. Tā bija tāda reāla lieta, jā, un katrs kors jau strādāja kā varēja. Un es domāju, ka šodien pilsētu kori ir ļoti labās līmenī, parādīja savu meistarību. Būtu šie dziesvētki pateicoties tai iespējai, ka mums viņi ir doti tieši šajā laikā, tik strauji pēc pandēmijas, ir devuši iespēju koriem atjaunoties ļoti lielā mērā. Ja es skatos pa Latviju, jo tagad diezgan daudz apbraukā, ka kori sastāvi diezgan kuplinājušies. Protams, ir kori, kas ir ļoti ambiciozi un kas noteikti grib sasniegt augsts rezultāts. Un jūs jau labi zināt, ka šeit Liepājā tas ir īpaši svarīgi, bet arī Rīgā tas ir svarīgi, un arī Dobelē tas ir svarīgi, un arī Bauskā. Arī Liepājas un Dienvidkurzemes novada koru dalībnieki, kuri kāpa uz skatuves svētdien, atzina, ka darbs pie dziesmu sagatavošanas bijis grūts, taču padarīts godam. Varēja izdziedāt augšējās notis, jā, kas pirms tam mēģinājumā varbūt bija grūtības. Šodien skanēja. Liekas jau, ka skanēja labi, bet droši vien jau, ka kļūdas bija. Jo tā nekad nav, ka bez kļūdām kaut ko visi var nodziedāt. Nodziedājām ļoti labi, cik nu kurš varēja. Manuprāt, mūsu kors bija lielisks un uz dziesmu svētkiem braucam. Sandija sacīto apstiprinā arī žūrijas vērtējums. Tiesības piedalīties dziesmu svētkos izcīnīja visi 16 pilsētas un novada kori. Tostarp sieviešu kora grupā augstākās pakāpes diplomus saņēma Liepājas universitātes koris atbalsts un Liepājas tautas kultūras centra koris Aija. Savukārt jaukto kora grupā ar augstākās pakāpes diplomiem tika novērtēti abi Liepājas tautas kultūras centra kori – Laiks un Intis. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.